Labrīt, mani mīļie! Prieks jūs visus sveikt šajā svētdienas rītā, kas, kā izrādās, ir ar starptautisku nozīmi. Proti, šodien tiek svinēta starptautiskā ģimenes diena. Un manuprāt, ka kopīga brokastošana un arī kopēja raidījuma Super Bingo skatīšanās varētu būt kā tāda ļoti laba viena no tradīcijām, lai iesāktu svinēt šīs dienas starptautisko ģimenes dienu. Labrīt, Armand, un labrīt visiem Super Bingo spēlētājiem un arī skatītājiem, protams. Bet, Armand, vai tu zini, ar ko vēl šī diena ir īpaša? Nu, vienīgais tas, ka laika apstākļi vairs nav tik labi kā nedēļas sākumā. Nē, Armand, šī ir tieši 50. diena pēc lieldienām. Kopš kura laika tu sāc tā cītīgi skaitīt dienas kalendārā un es kļūstu par matemātiķu, pasaka man? Nu, redz, Armand, ja ar matemātiku tam īsti nav nekāda sakara, bet to, ka tieši 50 dienas pēc lielās olēšanas tiek svinēti vasaras svētki, gan, Armand, ir ikvienam zināms fakts, nu, izņemot tevi, protams. Bet ko tad tas īsti nozīmē? Tas nozīmē to, ka ir jāizveidina māja, ir jānoliek siltās drēbes un siltie apavi tālu skapī, un, protams, viss ir jāizrotā ar mejām. Ligita, ja tu gadījumā vēl neesi pamanījusi, tad gatavojoties šim raidījumam, arī es biju ieskrējis vienā no Pierīgas bērzu birstaliņām un esmu radījis, vismaz centos radīt vasaras svētku sajūtu arī šeit Super Bingo studijā. Un es tā ļoti ceru, ka šī te sajūta palīdzēs mūsu spēlētājiem šodien tikt pie lieliskiem laimestiem gluži tāpat, kā tas notika pagājušajā nedēļā, kad ārsts, kurš starp citu arī šodien ir studijā, Reinis Siliņš pie lielo eiro rata laimēja 3500 eiro, bet Andis Ļaudāms pavasara spēlē tika pie apaļiem 4000. Jā, tieši tāds arī viss notika pagājušajā raidījumā, bet tagad gan uzmanību visiem, kuri tad uz šo raidījumu ir iegādājušies vismaz vienu Super Bingo kvītu. Daļu nosauksim arī šī rīta Super Bingo uzkrājumu, un tas ir 163 182 eiro, un izspēlēsim to līdz 40 eiro bumbiņai. Labi, es zinu vienīgi to, ka pirmajā kārtā mums būs jāskaita līdz 10. Sākam izlozi. Aiziet. 10, 10, 10 un 10 līdz 40. robežu bumbiņai. Tātad šodien izspēlējam uzkrājumu. 7. 163 182 eiro, bet pa ceļam noteikti iepriecinam arī jūs ar pārējiem laimestiem, kuri jūs var iepriecināt. 68. Spēlējot skaistu loteriju Super Bingo. Tātad pirmais centrs, tālāk laimest par centru. Pirmais rāmis, tālāk laimest par rāmi. Un tad, nu, visu uzmanība. 55. Cik daudz skaitļi kādam no jums tiks atminēta līdz 40. robežu bumbiņai šajā te izlozē. Tātad pirmajā kārtā, kā vienmēr, izlozējam 10 bumbiņas, kārtu noslēdzam, paziņojam, 73. cik spēlētāji, cik skaitļus jau ir atminējuši un dodamies auditorijā. Tātad pēc 4 auditorijas spēlēm mēģināsim sakomplektēt mūsu finālistu komandu, bet 47. Pilnīgi iespējams, ka auditorijas spēļu gaitā arī šie te lēmesti būs gana iespaidīgi, lai liktu aizdomāties mūsu auditorijas spēļu uzvarētājiem paturēt šos te lēmestus. Kā būs? 20. Pagaidām to mēs nezinām, bet ja arī jūs gribētu kādreiz atbildēt uz šo jautājumu, ņemsiet iegūto naudas lēmestu pēc naudas spēles, pēc mazā laimes rata, pēc riska spēles, 38. pēc lielo eiro spēles vai dosieties uz finālu, nu tad jums ir jānokļūst studijā kaut kādā nebūtu veidā, vai nu sūtot nepieciešamos biļešu komplektus uz 27. auditorijas spēlēm, ar pasta starpniecību, internetā komplektējiet, paši atnāciet uz Latvijas loto kioskiem. 75. Tirdzniecības vietās ir novietotas šīs te dzeltenās paskastītes, kur komplektus var iemest, un tad viņi nonāk pie mums studijā, lai jūs varētu piedalīties spēlē, vai nu arī caur TV auditoriju. 29. Iespējas ir, galvenais šīs te iespējas ir izmantot. Viens līderis 9 skaitļus jau ir atminējis pirmās kārtas beigās. Uzspēlēt naudas spēli un tik pie naudas spēles piedāvātajiem laimestiem no Valmieras ir ieradies Edgars Eiduks. Edgar, labrīt! Labrīt! Kā jūtamies? Nu, grūti jau pateikt, gan labi, gan slikti, gan uztraucoši. Slikti, Edgar, nebūs nekādā gadījumā, tāpēc, ka būs labi arī naudiskā izteiksmē. Vienīgais, cik labi būs? Jā. Paskatīsimies pēc mirklīša, kad jau spēlēsim naudas spēli ar vienu no klātesošiem auditorijas spēles dalībniekiem. Un tātad pirmajā auditorijas spēlē pievienoties aicinām spēlētāju ar kārtas numuru. Lai iet šis te, un tur slēpjas numuru 29. Divdesmit numuriņš nāk spēlēt. Jā. Apsveicam! Super, vai ne? Esat gatava? Jā. Nu ko, tad steidzam pēc saviem naudas laimestiem. Uz priekšu, spēlētāji!
sāksim spēlēt naudas spēli, bet, ja pamanījāt, tāda Antra, nākot pie Armanda no savas sēdvietas, nedaudz paklupa. Un patiesībā tā ir ļoti laba zīme, jo līdz šim vismaz tie, kur ir paklupuši Super Bingo studijā, ir mājup devušies ļoti, ļoti laimīgi. Antra Cibiņa šajā rītā kopā ar mani. Labrīt, Labrīt. Antra, stāstiet, kā tad jums ir veicies līdz šim spēlēt Super Bingo? Nu tā, centriņi. Bet studijā esat pirmo reizi? Nu nē, otro. Bet spēlēsiet autori spēli? Pirmo reizi. Pirmo reizi. Antra, es jums vēlu veiksmi, bet šajā reizē gan priekšroku dosim pušiem. Jā, protams. Edgar, veiksmi un aiziet, sākam. Veriet vaļā pirmās durtiņas. Ar dziesmu uz lūpām varam vaļā pirmo summu. Piesakam spēlēt 1000 eiro. Viss kārtībā. Jā, piefiksējam. Lūdzu, Antra. Veriet vaļā arī jūs pirmās durtiņas, un mēs atveram 500 eiro pirmo reizi. Dodamies tālāk, spēle ir sākusies, un tagad tik jāsakrāja 3 vienādas naudas summas, un tad arī varēsiet domāt, ko darīt. Tā, 700 eiro spēlē tiek pieteikti. Jā, arī mēs varam vaļā otrās durtiņas, un 500 eiro otro reizi, Antrai. Tā, Edgars var tepat blakus un atver trešo summu sev. 500 eiro pirmo reizi. Tad smagāk nopūta Antrai. Ja zināt, kur tagad ir tie 500 eiro, vai ne? Būtu labi. 1500 eiro pirmo reizi. Tā, tur durtiņas Edgar mums nav. Augšā, apakšā, pa labi, pa kreisi, viss kaut kur citur. Un 4. summa ar tādu nevienādu nozīmi – 7500. Savukārt mēs joprojām meklējam 500 eiro. Nu, nav. Vēl nav, jā. 700 eiro pirmo reizi. Nu, beidzot, būs kaut kas dubultā. 700 eiro dubultā ir otrā reize. Jā, spēle tagad ir izlīdzinājusies, Antra. Tas nozīmē, ka ar steigu jāmeklē ir tie 500 eiro, bet mēs pagaidām atveram 1000 eiro pirmo reizi. Tā, Edgar, nākamais gājiens aiziet. Šeit? Oho, otro reizi. 7500. Interesanti. Pamatīgs pieteikums no puišu puses, bet 500 eiro trešo reizi. Pasteidzās vienu gājienu pa priekšu. Prieks bija satikt, Edgar. Cerams, ka spēli izbaudījāt. 300 eiro nopelnījāt. Neatkarīgo rītavīz mēnesi. Galvenais, ko lasīt. Lasīsiet noteikti. Jā, paldies, sūtiet vēl komplekts. Edgar, lūdzu uz to pusi. Antra, nevēlties teica, ka tie, kas paklūp Super Bingo studijā, arī mājup dodas laimīgi, bet iespējams jūs vēl mājup nedosieties ar 500 eiro, ko esat godam nopelnījis, varbūt dosieties uz finālu. Kāda ir jūsu izvēle? Fināls. Aiziet pirmais fināls šajā rītā. Mums ir noskaidrot savukārt 500 eiro ceļos pie kāda no autori spēlētājiem. Novēlēsim pirmajai finālistei nepaklupt ceļā līdz fināla vietai. Tas jau raidījuma turpinājumā, bet šobrīd, nu ko, tie, kuri nedēļas laikā, kā vienmēr, ir iesūtījuši nepieciešamu biļešu komplektu, pretendē nonākt šeit studijā tieši pēc vienas nedēļas un tikt pie sava naudas spēles laimesta. Tieši tā, ejam izlozēt vienu laimīgo. Spēlējiet Super Bingo, spēlējiet Latvijas Loto piedāvātās momentu loterijas, veidojiet komplektus un sūtieties tos mums. Un, ja vēlaties uzspēlēt tieši naudas spēli, tad sūtiet tādu komplektu, kādu redzat šobrīd savos TV ekrānos. Un nākamnedēļ pie mums ciemosies un naudas spēli spēlēs Dzintars Dreimanis no Rīgas. Sveicam Dzintaru, gaidām pēc nedēļas, bet tagad izlos 11. bumbiņa. Ir mums arī pirmais finālists noskaidrots šīs dienas raidījumam, un ir noskaidrots arī tas spēlētājs, kurš pēc nedēļas 5. Viesosies šeit Super Bingo studijā un spēlēs naudas spēli. 10 miljoni aizvakar tika laimēti mūsu vienā citā piedāvātajā, Latvijas Loto piedāvātajā skaitļu loterijā Eiro Jackpot. 50. Skaitļu kombinācija 5+2 ir izdevies atminēt vienam spēlētājam no Somijas, nekur tālu, tepat uz ziemeļiem nedaudz. Jā, un apaļus 10 miljonus, redziet, šis spēlētājs ir laimējis. Bet toties arī piedaloties Viking Loto skaitļu loterijā. 74. Ziemeļvalstu skaitļu loterijā kādam spēlētājiem no Latvijas ir izdevies, tagad precīzi nepateikšu, bet vairāk nekā 25 000 eiro laimēt. Bija iegādājies biļeti ar maksimālo iespējamo 41. variantu skaitu uz vienas kvīts, tātad 10 varianti, samaksājot 6 eiro, nebūtu nav slikts rezultāts, un negalā beigās iepriecināt sevi pēkšņi ar 25 000 ar nelielu astīti. 14. Tātad arī nākamajā nedēļā mēs varam piedalīties, un patiesībā arī pat šodien varat piedalīties Latvijas Loto piedāvātajās skaitļu loterijās, proti Keno izlozi notiek katru dienu.
45. 3 izlozes. Nu, un tad jau arī, protams, vispārējais pirmais centrs ir atminēts, tātad to ir izdarījuši pareizi, precīzi, sakombinējuši, sakrustojuši šos te skaitļus, kas veido Laimestu par pirmo centru. 4 spēlētāji, dodamies tālāk. Nu jā, un Latvijas loto piedāvājums skaita loterejas gan 23. Latloto 5 no 35, Keno jau pieminēja katru dienu, 3 izlozes notiek Ziemeļvalstu lotereja Viking loto trešdienās, Liela Eiropas lotereja Euro-Jackpot piekdienās, Super Bingo sestdienās, tātad, nu, ir iespēja uzspēlēt un piedalīties, un galā arī tik pie 31. trakas naudas, ko piedāvā papildu spēles skaitļu loterejas gan Jokers 7, Jokerī 150 000, Jokerī 750 000, nu, vienmēr sakot, ir jāizvēlās tikai 69. kuru no loterejām uzspēlēt. Galā ir arī 11 momentu loterejas, kur lielākais Laimests ir 75 000 momentu loterejā Planēta. Lūk tā, ātri izkrājām cauri Latvijas loto piedāvājumiem. 24. Bet jaunums varat izlasīt www.latloto.lb. Otrā kārta ir noslēgusies atkal. Viens līderis šoreiz jau 13 skaidrs ir atminējis. Dodamies tālāk, pēc nākamajiem Laimestiem pie mums Super Bingo studijā griezīsim mazo laimes ratu. Jānis Jablonskis no Rīgas ir ieradies, lai iegrieztu kārtīgi. Es jau tikko minēju, ka uzvārds Jablonskis vismaz man uzreiz ar tādu hokeju un ar tādu agresīvu hokeju asociējās. Kādas tev attiecības ar hokeju? Labas. Ir labas? Jā. Labākas ar Super Bingo vai ar hokeju? Droši vien kā ar hokeju. Šodien, lai labākas attiecības tev ir ar Super Bingo. Jā, noteikti. To es tev novēlu, tāpat kā arī jums klātesošie, kuri pretendē uz mazo laimes ratu. Jā, tieši tā, vēlam veiksmi visiem autorijas spēlētājiem, bet uz šo autorijas spēli veiksmīgāks būs dalībnieks ar kārtas numuru 27. Pretiniece ir izlozēta mūsu mazā laimes ratu spēlē. Prieks jūs sveikt Super Bingo studijā. Brīnišķīgi izskatāties, un es ļoti ceru, ka arī brīnišķīgi jūs abi divi jutīsieties brīdī, kad apstāsies mazais laimes rats uz kādiem rezultātiem un uz kādiem laimestiem. Nu, ko, teiksim, noskaidrot uz priekšu. Pie mazā laimes rata man un Jānim pievienojas Inta Āboltiņa no Saulus. Labrīt, Inta, kā jūties? Labi. Satraukums ir, vai ne? Jā. Pēc kā tu esi atbraukusi šodien pačuksti man? Grūti pateikt. Nu, tāpēc, ka ļoti daudz visu kaut ko mēs šeit varam piedāvāt gan Super Bingo studijā, gan arī tieši pie šīs te mazā laimes rata spēles uzvarēs tas, kurš iekrās lielāku punktu skaitu, pat neskatoties uz šī laimes iespējamību. Nu ko, griežam iekšā, Jāni, tu pirmais. Aiziet. Aiziet, jā. Esam iegriezuši. Uz ko tu ceri vairāk? Nezinu. Kas būs, tas būs. Tūdaļ arī mēs tev atbildēsim, kas būs un būs šajā te svētdienas rītā Super Bingo studijā. Tev vismaz pagaidām nepārliec pāri. Visnotaļ labs rezultāts. 15 punkti, 950 eiro. Nu ko, Inta, aicinu tevi iesaistīties šajā te mazā laimes rata spēlē. Uz priekšu griežam iekšā. Tā, nu skatāmies. Abi divi ar tādu vieglu roku mazo laimes ratu šajā te rītā esat iegriezuši, bet tas nekas, jo pie uzvaras noteikti izskatās, ka kāds tiks. Jā, kāds tiks pie uzvaras, un tiešām kāds tiks pie uzvaras, jo Intas rezultāts ir 6 punkti un 500 eiro. Nu ko, vēlreiz Jāņa rezultātu atgādina mums Ligita. Jāņa rezultāts ir 950 eiro, kas novērtēti ar 15 punktiem. Inta, šorīt ģimenes dienā es tev sveicu ar 500 un neatkarīgā rīta avīzēnu mēnesim. Liels paldies un spēlē vēl Super Bingo. Cerams, kādreiz vēl tikties šeit studijā. Paldies tev. Tā, jānāc tuvāk pie Ligitas. Viņiem ir vairāk, ko tev iedot. Jā, Jāni, mēs tev ģimenes dienā varam sveikt ar 950 eiro vai tomēr vietu finālā? Domāju, ka vieta finālā. Pārliecināts? Jā. Lai veicas! Otrais fināls mums ir noskaidrots, un tas nozīmē, ka arī šie 950 eiro ceļos pie kāda no mūsu autorijas spēlētājiem, kuri netiks izlozēti nevienā no autorijas spēlēm. Nu ko, mūsu pārsteiguma spēles šī banka krājas, pildās 500 eiro, 950. Kurš tiks pie šīm te naudas summām? Pagaidām nezinām. Palieciet kopā ar mums un noskaidrosim to raidījuma gaitā, gluži tāpat kā tūdaļ pat noskaidrosim, kurš pēc nedēļas ieradīsies šeit studijā un griezīs mazo laimes ratu. Ej, noskaidrot.
Un ar citu vēl mēs skaidri zinām to, ka, lai piedalītos mazā laimes ratu spēlē, ir jāsūta tieši tāds komplekts, kādu jūs redzat savos ekrānos. Tāpēc nejauciet, izdomājiet, kuru autorijas spēli jūs tieši vēlaties spēlēt un attiecīgo komplektu tad arī sakomplektējiet. Bet pēc nedēļas mēs redzēsim šeit Super Bingo studijā un savu roku ievingrinās Vitolds Skadiņš. Sveicam Vitoldu, tiekamies jau pēc nedēļas, bet tagad gan es mēģināšu atrast, kur palicis Armands, bet jūs atpūtieties. Reklāma. Super Bingo! Super Bingo! Ar vasaras svētku sajūtu sirdī pēc reklāmas pauzes mēs atgriežamies Super Bingo studijā, un tas nozīmē, ka esam gatavi turpināt tikpat jauka atmosfērā iepriecināt mūsu klātesošos auditorijas spēles dalībniekus, gan dāvājot pozitīvas emocijas, kādas mājo šeit Super Bingo studijā, bet, emocijas ir viena lieta, bet lielākoties jau, protams, spēlētāji ir atbraukuši pēc emocijām, kas ir taustāmā veidā, pēc naudas laimestiem, mantu laimestiem. Tas viss būs raidījuma turpinājumā, bet šobrīd es aicinu jūs tuvāk un cītīgāk piesaisties klāt saviem TV ekrāniem, tāpēc, ka turpinās izloze, un šobrīd visu kopā sagaidīsim jau 21. bumbiņu. Un pirms nākamās auditorijas spēles vēl 10 bumbiņas no Lototroda mēs izlozējam un nosaucam, lai jūs tās varētu izlozētos nosauktos 32. skaitļus atzīmēt savās kvītīs, ja jūs tā darāt. Un es zinu, ka ļoti daudzi tā dara, tāpēc, ka svētdienas rīta tradīcija, jo īpaši kā šodien tādā lieliskā ģimeniskā dienā svinot varam kopā gan brokastot, gan arī 63. vai nu fonā, vai nu tā, kad pirmajā ekrānā priekšplānā, lai ir raidījums Super Bingo, un tad, attiecīgi, visas izlozētās bumbiņas nosauktos skaidrus varam atzīmēt savā Super Bingo kvītīs. Vai nu arī, protams, 51. doties pēc tam uz tirdzniecības vietām atpakaļ, kur jūs iegādājāties savus kvītus, pie operatoriem pārbaudīt, saņemt laimestu uzreiz, ja tas ir iespējams. 3. Ja laimests ir lielāks, tad jābrauc ir uz Meistara iela 19 uz Latvijas Loto centrālo biroju noformēt savu laimestu. Nu ko, arī papildus spēles, protams, ka daudz un dažādas mēs jums piedāvājam. 57. Un starp citu, šodien mēs izlozēsim un nosauksim pēdējo 10. pretendentu vai nu uz kādu naudas laimestu vai uz ceļojumu uz Čīli. 30. Uz Lieldienas salām ar 1000 eiro kabatas naudu, vai arī ceļojums 2 personām uz Maurīciju. Pieejams būs jau nākamajā nedēļā ar 1000 eiro lielu kabatas naudu kādam no papildus spēles Super Bingo salas dalībniekiem. 53. Ceļojumus piedāvā ceļojuma aģentūra Vanilla Travel, un galu galā nākamajā nedēļā no Skandija Motors Lielierbas ielā 32 kāds mājup dosies ar jaunu 49. automašīnu Nissan X-Trail. Un šodien pēdējais 10. finālists tiks noskaidrots. Tātad, ja esat spēlējuši šo izlozi Super Bingo ar 5 variantiem uz 1 kvīts un atzīmi dalībai papildspēlē Jokers, 1. visas iespējas kļūt par 10. finālistu. Un tad jau raidījuma tuvāk noslēgumam pastāstīsim par jaunu papildspēli, par jauniem laimestiem, par jaunu automašīnu. Tā kā ir vērts palikt kopā ar mums un nedoties kaut kur ārā staigāt. 4. Vai skatīties kādu citu kanālu TV3, lai paliek ieslēgts jums vēl šo te atlikušo raidījuma daļu. Trešā kārta ir noslēgusies, 16 skaidrs ir atminējuši šobrīd 3 spēlētāji. Raidījuma turpinājumā. Trešā auditorijas spēle, kā jau jūs esat pamanījuši, pēc pirmajām 2 auditorijas spēlēm 2 finālisti ir noskaidroti. Nu ko, būs mums 3. finālists pēc riska spēles, kā domā Ligita? To es domāju, ka atbildēs tikai finālists. Un, protams, iegūtais naudas laimests, vai ne? Tieši tā. Kam ir ļoti liela nozīme. Bet mums ir jānoskaidro, kur 2 tad būs riska spēles dalībnieki un kurš to viņiem kļūs par iespējamo finālistu. Sāksimies ar pirmo, un pirmais, lai tad mums ir spēlētājs ar kārtas numuru 28. Veiksme šodien ir kārtīgi 3. auditorijas rindai uzgriezusi vaigu. Nu ko, viens spēlētājs ir, dod mums otru. To arī iedošu jums otru, un tas savukārt būs spēlētājs ar kārtas numuru 21. Tā nav nejaušība vai tā nav sakritība, bet tikpat labi arī viss kopā tas arī varētu būt. Nu ko, sveicu jūs ar šo te lielisko izvēli raidījuma turpinājumā, un tagad par savu veiksmi jums būs jārūpējas tikai un vienīgi pašiem, ne bez veiksmes faktora klātbūtnes. Uz priekšu, dodamies riskēt! Nu, redziet, lai nonāktu riska spēlē, ir jātiek mūsu auditorijā un jākļūst par vienu no 31 auditorijas spēles dalībnieku ar 28. numuru Alvis Balklaus no Tukuma.
Labrīt! Labrīt. Kā jūties? Satraukums ir. Oi, dienās. Tad, kad Ligita veic šo izlozi, kādas domas tev galvā raisījās, maisījās? Man jau bija pa labi, pa kreisi jau izsaucis. Neticēju, ka vēl es pa vidu. Mums pa vidu vēl tiec, jā? Tu redz, viss notiek tā, kā tam ir jānotiek. Tu esi pirmais spēles dalībnieks, tu arī uzsāksi spēli. Tev arī pirmajam novēlu veiksmi šajā spēlē, ar ko spēlēsim Ligita. Savukārt es šajā rītā spēlēšu ar spēlētāju ar kārtas numuru 21, un tā ir Ina Kadakovska no Saldus novada. Labrīt, Ina! Labrīt! Ina, kādas ir jūsu sajūtas šeit ierodoties Superbingo studijā? Ļoti liels uztraukums ir, bet, cerēsim, jau būs labi. Bet jūs cerējāt, ka jūs izlozēs tieši uz riska spēli, vai jūs gribētu kādu citu autoru spēli pamēģināt? Nē, necerēju. Un vispār, teikšu atklāt, uz šito spēles vispār negribēju atklāt. Mainām spēlētājus? Mēs par zinām, kur spēlētāji negrib šo spēli, tāpēc mēs tos arī izlozējam. Patiesībā tā ir vienkārši veiksme un būs jāspēlē. Kas neriskē, tas nelēmē, šos vārdus turam galvā un diedamies cīņās. Ar nācību? Jā, lai notiek. Kungi sāk spēlē, aiziet pirmais gājiens, izvēlamies starta summu un sākam ar 110 eiro. Lūdzu, no apakšējās rindas arī Ina atveriet vienas durtiņas un noskaidrosim, kāda būs jūsu sākuma summa, un tie ir 80 eiro. Apakšējo līniju vairs neaiztiekam, tur ir palikušas starta summas, pie kurām vairs jūs nedrīkstat tikt. Pārējās durtiņas jūsu rīcībā aiziet otrais gājiens un sadalam pēc otrā gājiena savu starta summu un pēc diviem gājieniem 55 eiro. 4 gājieni, Ina, tagad ir jums, lai savu summu koriģētu. Es ceru, ka tikai augšup ejošā veidā. Veriet vaļā kāds no durtiņām. Lūkosim, kas tur slēpsies. Pagaidām mums ļoti labi veicas 160 eiro pēc otrā gājiena. No ko, trešais gājiens? 55, pār to par 140 pēc 3 gājieniem. Jā, Ina, veriet vaļā nākamās durtiņas, un patiesībā šajā spēlē jūs katrs pats sev sakomplektēsiet summu, ar kuru dosieties mājup, vai arī tālāk uz finālu no tās atsakoties. 300 eiro šobrīd pēc trešā gājiena ir Inai. Es teiktu, ka spēle ir līdzīga. Katram spēlētājiem 2 gājieni, 300 pret 140. Jā, tikko bija tāda. 300 pret 140. 140 tiek sadalīti uz 3 vienādām daļām, un mūsu rezultāts šobrīd ir 47 eiro. Patiesībā vēl nekas nav skaidrs, jo vēl kaut kur slēpjas plus 400. Ina, jums šobrīd ir 300 eiro, 2 gājieni. Turpinām spēli. Cīnamies. Protams, ka mēs cīnamies. Un šobrīd 580 eiro pēc 4. gājiena. Tas nozīmē tikai to, ka uzvarētājs šajā spēlē ir noskaidros, bet tu vari uzlabot savu rezultātu, uz ko es ļoti ceru. 47, pār to par 200. Jā, Ina, jums šobrīd ir 580 eiro. Vēl ir 5. gājiens. Teorētiski jūs varat teikt stop, bet jūs varat arī izmantot šo gājienu. Ko darīsiet? Es teikšu stop. Mēs sakām stop, 580 eiro un pirmā vieta Inai. Ar 200 es tevi sveicu šajā spēlē. Prieks bija uzspēlēt, iesūt kādreiz vēl komplektu vai iegādājies kādu Superbingo kvītu, lai sakrīt TV izlozes ciparu. Un neatkarīgā Rīta avīze 1 mēnesi nāks uz tavu paskastīt. Paldies tev par spēli, var doties savu vietu. Armands rakstīs čeku 580 eiro vērtībā, bet jums tagad ir jāizdomā, ko jūs darīsiet. Ņemsiet šo naudiņu vai turpināsiet cīņu un dosieties uz finālu? Turpināšu cīņu, iešu uz finālu. Redz, Armand, te mums arī ir 3. fināls. Tā kļūt savu jautājumu. Un 3. priekpilnā summa mūsu pārsteiguma spēlē, mūsu auditorijas spēles dalībniekiem, kuri šajā te rītā nespēlēs arī lielo eiro ratu pēc maza mirklīša. Tieši tā, bet Ina, jums eksāmena jautājums, kuru bumbiņu piesakām tagad? Sagaidām 31. bumbiņu. Lieliski ir mūsu spēlētāji. Ievēro tradīcijas, kādas esam ieviesuši jau kādu laiciņu pirms. 19. Tātad riska spēles uzvarētājs parasti smuki piesaka 31. bumbiņu. Lūk, arī tā ir izlozēta, skaitlis ir atzīmēts. Visu uzmanību. Pirmām kārtām gaidām pirmo rāmi. 25. Tad skatāmies, cik skaitļi jau ir atminēti, cik spēlētāji to ir izdarījuši un cik vēl mums ir tā kā handikaps ar atlicis līdz robežu bumbiņai. 60. 33 bumbiņas ir izlozētas, tātad 7 bumbiņas līdz robežu bumbiņai. 2 līderi ir atminējuši 17 skaitļus. Darētu vēl kādu bumbiņu 35. izlozēt, un, protams, mēs to darām. Un jā, tieši to gribēju arī teikt, arī skaitlis ir atminēts. 18. pēc kārtas, līderis mums ir 1, 6 bumbiņas pirms robežu bumbiņas beigām. Un tad jau lūkojam, 67. Nosaukt nākamo skaitli 67. Nekas nemainās statistikā attiecībā uz 18 atminētiem skaitļiem. Iespējams, ka kāds
no jums ir vēl kādu skaitli jau atminējis ceļā uz 15. šo te Super Bingo 20 nepieciešamo skaitļu kombināciju. 4 bumbiņas līdz robežu bumbiņai atliek, 2 līderi 18 atminētiem skaitļiem, kur mums pirmais rāmis ir, pie kuras katras nākamās, protams, ka teorētiski var arī 48. pirmais rāmis, tātad 14 skaitļi apkārt Super Bingo kvītī par rāmi, 3 bumbiņas līdz robežu bumbiņai. Nu ko, ļoti vajadzētu vēl vienu tā kā skaitli atkost atminēt. 26. Kādam no diviem līderiem ir skaitlis 26, vienam citam ir 26 atzīmēts savā Super Bingo kvītī, un tagad visu nosaka 39. bumbiņa, un nosaka to, ka 44. Jā, kā uzkrājums nākamnedēļ būs vēl lielāks par šajā te izlozē piedāvāto, jo redzam, ka gaidām 40. bumbiņu, kas šodien bija robežu bumbiņu, un ir robežu bumbiņu, protams, 65. Un 8 līderi ir šobrīd līdz 40. bumbiņai atminējuši 18 skaitļus, bet tas nemazina interesi turpināt šo te izlozi, tāpēc, ka noteikti pirmajam rāmim, pie kuras katras nākamās, kā jau teicu, ir jākrīt 64. Un ir pirmais rāmis ir atminēts, to ir izdarījuši 2 spēlētāji, tātad laimes par pirmo rāmu tiek dalīts uz pusēm, bet, izlozes turpinājumā, protams, ka garantēti kāds no mūsu dalībniekiem šajā te izlozē tiks pie laimesta 42. Par bingo un cik daudz šie te laimētāji būs un galu galā kāds laimests, kāda šī te summa būs, pagaidām nezinām, bet, skatāmies tik līdz tiek atminēts, jau 62. Pēdējais skaitlis priekš laimesta par bingo, tad arī mēs visu to uzzināsim. Ko šobrīd tālāk redzēt jau pie rāmja, un laimesta par rāmju ir tikuši 4 spēlētāji. 54. 44 bumbiņas ir izlozētas, 5 līderi, 19 atminēti skaitļi, 5 pretendenti ir vistuvāk pie laimesta par bingo. Tā kā gaidām 45. bumbiņu ar skaitli 34, un es saku stop. Tikai un vienīgi izspēlēm par laimestiem par centru un par rāmi. Pie laimesta par centra tiek 5. Pie laimesta par centru tiek 4558 spēlētāji, pie laimesta par rāmi 10 spēlētāji. Lūk, bet priekš bingo robežu bumbiņas, protams, ka nav. Varam izlozēt kaut vai visas 75, bet noteikti jau būs ātrāk atminēts šis te 20. skaitlis. 18. 18 tas ir. Nē, tas nav skaitlis 18. Skaitlis 18 dod iespēju pretendēt uz laimestu par bingo vēl 7 dalībniekiem, kopā 14 pretendenti. 33. Ir vistuvāk laimestam par bingo, bet laimestu par bingo iegūst spēlētājs, kurš kvīti ir iegādājies Ventspilī, Aleksandra ielā 16, un priecīga ziņa šim te spēlētājiem ir, ka laimes ne ar vienu nav jādala. Apsveicam! Pilnīgi iespējams, gan teorētiski, gan arī praktiski 4. finālists varētu būt pilnīgi iespējams arī Gunārs Perepelkins no Jelgavas. Gunār, labrīt! Labrīt! To es saku, protams, ka tāda iespēja ir. Attiecīgi, jo šī ir 4. auditorijas spēle. Vai pagājušajā nedēļā skatījies, kā gāja taviem kolēģiem pagājušajā nedēļā Super Bingo studijā? Jā. Redzi, viens no spēlētājiem ir šeit studijā, kurš tieši lielo eiro spēlē saņēma un laimēja 3500 eiro, bet es gribētu tev novēlēt doties vēl augstāk, tāpēc, ka līdz pat 15 000 ir naudas laimes mūsu lielo eiro. Vispārējais pateicis, Ligita? Ir pareizi, jā? Ir pareizi, Armand. Tā viltīgi skaties. Tāpēc, ka es vēlos novēlēt šos 15 000 abiem spēlētājiem sadalīt uz pusēm, lai tā godīgi. Protams, ka arī pagājušajā nedēļā bija lielisks rezultāts vienam no spēlētājiem, bet gribās, lai abi ir laimīgi un dodas mājās. Un tāpēc aicinām spēli spēlētāju kārtas numurs 16. 2 kungi arī šajā rītā griezīs to lielo eiro ratu. Ko tiešām, tad es ņemu Ligitas novēlējumu un arī pielieku savu novēlējumu no sevīm klāt, lai tie lielo eiro šodien tiek dalīti uz pusēm. Bet kā būs, kungi, tas ir atkarīgs tikai un vienīgi no jums. Mēs stāvēsim malā un skatīsimies uz priekšu. Spēlē pievienojas Ēriks Freimans. Ar to es arī jūs apsveicu. Kādas sajūtas? Uztraukums liels. Ai, dieniņās. Kā jūs domājat, Gunārs, uz kādiem lielajiem eiro trāpīs? Gan jau uz 15. Uz 15? Dzirdēji, Gunār? Ne mazāk.
vairāk mums nav šajā spēlē. Nu ko, lēdz, griežam iekšā, skatāmies, par kuriem lielajiem tad arī cīņa turpināsies. Un galu galā, kādi tad būs tie mazie eiro abiem spēlētājiem, jo, nu, lai arī ir mazi eiro, tomēr viņiem tas galvārds ir gana liels un pat lielāks nekā lielajiem eiro. Tātad tūdaļ pat noskaidrojam Gunāra rezultātu. Lielo eiro rats palēlina gaitu un Gunāra rezultāts ir, nu, līdz 15 netiekam, bet 5,5 arī būs gana labi un dalās uz pusēm diezgan vienādās daļās. 5500 lielajos, 340 mazajos. Ligit palūkšu to piefiksēt šo te rezultātu. Erika, tagad jūsu kārta. Nu ko, uzgriezt to rezultātu uz 5500. Aiziet. Un nāc tuvāk, skatīsimies visi kopā ar TV skatītājiem auditoriju. Erika, daudz par jums turīšas mājās. Zini, ka jūs esat šeit? Nu, daudz nezinu, bet nu zinu arī. Noslēpumā turējāt, ka brauksiet uz Rīgu, uz Superbingo studiju? Nu, tā drusiņa. Jā? Tad ir pārsteigums redzot pēkšņi. Ho! Eriks ir studijā. Pagriežas garām. Tā tad izteka laikam visu, tomēr tie mazie eiro. 3500 lielajos, 380 mazajos un salīdzinām rezultāts, Ligita. Salīdzinām gan rezultāts, un Gunāram bija 5500 eiro lielajos eiro un 340 eiro mazajos eiro. Erika, jums ir izdevies par 40 eiro sakrāt vairāk un uzvarēt Gunāru. Apsveic jūs ar 340 eiro un neatkarīgā rītījumā vienam mēnesim. Paldies par spēli! Labs notikuma pavērsiens, ko? Tieši tā. Erika, iespējams, tagad jūsu mainiekiem būs vēl lielāks pārsteigums, jo viņi no jums neatvadīsies tagad TV ekrānos, bet lūkos, kā jums veiksies finālā, ja vien tāda būs jūsu izvēle. Kāda ir jūsu izvēle? Fināls. 4. fināls. Pilns fināls ir komplekts mums šajā rītā, un tas nozīmē, ka pārsteigums spēlē pievienojas vēl viena summa – 380 eiro. 4 priecīgi un pārsteigti auditorijas spēles dalībnieki ir raidījuma turpinājumā, bet tādu jau būs vēl vairāk. Un tagad sāksim ar vienu, kurš sēž mājās un ļoti cerams, ka skatās mūsu šī rīta raidījumu. Jā, un noskaidrosim, kā viņu sauc. Un iespējams, es tūdaļ nosaukšu jūsu vārdu un uzvārdu, ja vien esat iesūtījis nepieciešamo komplektu vai pat... Mums ir iespējams šeit nosūtīt 2 komplektus. Jums ir izvēles iespējas sūtīt vienu variantu vai otru variantu. Abi 2 der, abi 2 būs šajā kastē. Un to noteikti ir izdarījis un savu komplektu ir sakomplektējis. Daudz jūs esat iesūtījuši komplektus un par to mums liels prieks, bet šajā reizē laimīgā loze krīt Jānim Zaķim no Ozolnieku pagasta. Sveicam Jāni, bet mēs gan tagad cilpojam uz lielo finālu. Aiziet, un arī jūs esat laipni aicināti pievienoties mums lielajā finālā. Visu 4 auditorijas spēļu uzvarētāji izvēlējās turpināt savu spēli jau kā finālisti. Naudas spēlē mums uzvarēja Antra Cibiņa. Andres, jūs apsveic, jūs pirmā varēsiet izmakšķerēt to lielā laimsrata simbolu. Jānis Jablonskis uzvarot mazajā laimsratā nonāk finālā kā otrais. Ina Kadakovska labi nospēlēja riska spēli. No pēdējā gājiena atteicās un pareizi izdarīja. Nu, un lielo eiro spēli mums uzvarēja Ēriks Freimans. Lūk, 4 finālisti ir un 4 finālisti augst pēc tā, ko piedāvā Ligita. Un Ligita piedāvā jums tiešām lielas lietas. Ligita piedāvā vienu no 15 automašīnām. Ligita piedāvā jums arī tieši šajā te brīdī kļūt par naudas laimestiem bagātākiem 3000 līdz pat 25,000. Tāpēc, ka tagad izvēloties šo te, izvēloties 3 fināla apļus, jūs varat izvēlēties pēkšņi arī to fināla apli, kas dos jums iespēju griezt lielo laimesratu. Ja neko vairāk spēlētāji nemaina, tad liekam savu izvēli fināla stendos no priekšpuses. Kā saka, aplieciniet to, ka vairāk nekas netiek mainīts un ka mēs varam ķerties klāt visintriģējošākajam momentam raidījumā, lai noskaidrotu pirmām kārtām, kādus naudas laimestus jūs būsiet ieguvuši un kurš no jums spēle turpinās pie lielā laimesrata. Aiziet, sākam. Tā, Antra. 92 eiro šobrīd jums ir, un šobrīd jums ir, nu tā kā nedaudz mazāk nekā bija naudas spēlē. 392. Tas nozīmē, ka dodamies tālāk, jo kaut kur starp 9 fināla apļiem ir tas, pēc kā visi tik ļoti kāro Jāni. Tā. Arī mazliet mazāk nekā mazajā laimes ratā – 705 eiro. Bet tas ir pagaidām. Jūs abi jau pretendējat vēl rezultātu uzlabot par apaļu 1000, bet jūs abi šo iespēju griezt lielo laimes ratā esat atstājuši vai nu Inai, vai nu Ērikam. Tā, nu pagaidām mēs nezinām. Un arī tagad mēs nezinām. 14 eiro ir, nu ko?
Sievišķā intuīcija, ko saka? Neko. Neko nesaka? Žēl. 14 eiro. Sievišķā intuīcija mums pasaka to, ka jūs esat šo te fināla apli atstājuši Erikam. Lūk arī. Kādas ir sajūtas? Ko izvēles tiesības nebija? Nebija, jā. Nekādu pārmetumu, ne? Tieši tā. Tā. Nu ko, bet ar to fināls vēl nebeidzas. Es aicinu atkal Ligitu, jo gribam jūsu labsajūtu uzlabot par apaļu 1000. Nu, tiesa gan visus mēs neiepriecināsim ar 1000, bet vienu no jums 3 iepriecināsim. Un tagad skatāmies, kurš vai kura tā būs. Antra? 392. Paldies, Jāni. 705. Ina. Otrādāk 1014 eiro. Paldies jums par spēli. Vēl pagaidām es jūs projām nelaidīšu, tāpēc, ka, tās summas, no kurām atteicāties, iepriecinās jūsu kolēģus auditorijā pārsteiguma spēle. Un sākam ar 500 eiro naudas laimestu. Sākam gan, un 500 eiro šajā rītā tiek spēlētājiem ar kārtas numuru 19. Madara Dabare no Rīgas. Madara, lūdzu! 950. Jā, kārtnošs laimests, un tas tiek savukārt spēlētājiem ar kārtas numuru 30. Rita Vojtiņa no Lielvārdas tiek pie 950. Apsveicu. Un vēl ir naudas laimests 580 eiro apmērā. Un tie savukārt tiek spēlētājiem ar kārtas numuru 7. Tā, Ārija Podiņa no Borknieku novada. Ārijas kundze, apsveicu jūs. Un visbeidzot 380 eiro, no ko atteicās mūsu Ēriks, kurš tūlīt pat griezīs lielo laimes ratu. Jā, un šī Ērika summa ceļo pie spēlētāja kārtas numuru 20. Aivars Knapšis no Rīgas tiek pie 380 eiro. Aivar, apsveicu tevi. Nu ko, paldies finālisti par jūsu auditorijas spēlēm, par intrigu, kuru radījāt. Nu, un tagad dosimies skatīties raidījumu turpinājumā, ar ko mājās dosies Ēriks. Gatavi? Jā. Ērika, galvenais, lai jūs esat gatavs. Jā. Redziet, kā notiek, ka nemaz nav tik slikti pie mums Superbingo studijā, ka spēlētājiem vairs nav izvēles tiesības. Visu izdara kolēģi. Šoreiz izdarīja Ērika vietā. Ēriks Freimans tātad ir nonācis pie lielā laimes rata, saviļņots, satraukts, viss kā nākas, bet pirms tam mēs lielāko prieku iepriecināsim tos pārdevējus, kuri jums pārdeva laimīgo kvīti, lai jūs varētu nonākt jau tik tālu šeit Superbingo studijā. Kur jūs pirkāt biļeti? Kuldīgas ielā. Ventspilī, un tas ir autoostā. Es zinu. Tātad ar sveicieniem no mums, no Superbingo studijas, no Latvijas Loto, no Latvijas Pasta, tātad Skrīveru, Saldu un Paciņa dodas uz Ventspils autoostu. Nu ko, kā jau minēju, tad, kad nāca Ligita piedāvāt fināla aplis, viņa jau piedāvāja gan naudas laimestus, gan arī vienu no 15 automašīnām. Ligita piedāvā arī šo te pārsteigumu nedaudz tādu mierinājumu balviņu sektoriņu 50 eiro apmērā. Bet, Ligitai vairāk šeit teikšanas nav. Tikai jūs varat noteikt, ar ko jūs dosieties mājās. Mēs varam atbalstīt un palīdzēt ar skaļiem, uzmundrinošiem aplausiem. Erik, lai veicas, grieziet iekšā! Jūsu lielais mirklis ir pienācis šeit Superbingo studijā. Lielais laimes rats ir iegriezts, un pēc maza mirklīša tas apstāsies, un tad es ceru, ka aplausi būs vēl skaļāki, un galvenais mums ir jānoskaidro, ar kuru no šiem te daudzajiem laimestiem, kuri ir izvietot uz lielā laimes rata, mēs jūs šajā te svētdienas Superbingo rītā apsveiksim. Lielais laimes rats stājās un apstājās tomēr uz 3000 eiro naudas laimes. Ar to mēs arī jūs sveicam šajā te startautiskās ģimenes dienas rītā. Sveicam jūs! Paldies! Tad stāstiet, kā ir, ka uzreiz bums iekrīt rokās jums 3000. Tā neticās uzreiz. Bet ir, tiešām. Jūt. Ir vai ne? Mēs varam apliecināt ar apsveikumiem. Jā? Kur vedīs jūsu ceļš tagad pēc Superbingo spēles? Kur jūs dosieties? Uz mājām. Un pēc tam noteikti atpakaļ uz autoostu pēc vēl viens biļetītes. Tieši tā. Un tad jau atkal atpakaļ pie mums uz studiju. Aburtais loks ir sācies. Sveicam Ēriku ar 3000 naudas laimestu šajā te svētdienas rītā. Un tūdaļ pat apsveiksim arī jūs, jo pēc nedēļas mēs jūs arī gaidīsim šeit Superbingo studijā. Jā, apsveiksim tos divus laimīgos, kurus tūdaļ arī izlozēsim.
Un, lai nonāktu Superbingo studijā, jums ir jāsūta komplekts, kas sastāv no nelēmējuša Superbingo kvīts, ir vismaz 3 spēles variantiem, un kas iegādāt šajā iepriekšējā mēnesī, kā arī jāpievieno 3 nelēmējuša momentu loterijas, kurš kuru biļetes. Un pēc nedēļas ar 29. autorijas numuru pie mums ciemosies spēlētājs, kuru sauc Aivars Liepiņš, un Aivars ir no Jūrmalas. Savukārt Aivaram pievienosies ar 30. kārtas numuru spēlētājs, kurš arī ir iesūtījis savu komplektiņu, un tas savukārt mums ir, tā ir Tamāra Kaščevska no Madonas. Sveicam laimīgos, bet tagad gan laiks pavasara spēlei. Nu ko, raidījuma sākumā mēs jums stāstījām par jau vasaras svētkiem, par šādu svētku svinēšanu, bet mums vēl ir pavasaris, un mums ir pavasara spēle. Ar mūsu pavasara spēles laimestiem ir gan naudas laimēs līdz pat 500 000 eiro, un ir vēl arī šāda te lieliska pilsētas elektro divriteņa Blue Shock Bike. Nu ko, kādu no laimestiem noteikti kāds no spēlētājiem vai auditorijā vai mājās pie TV ekrāniem tūdaļ pat arī saņems. Kurš spēlēs auditorijā? Tūdaļ arī to ar mani noskaidrosim, un tātad aicinām autorijas spēlētāju ar kārtas numuru 14. Jā. Nu ko, sveicam jūs. Un tūdaļ pat mēs arī noskaidrojam, ar ko un galvenais pret ko jūs spēlēsiet šajā te pavasara spēlē. Līgita, lūdzu. Savukārt otrs ekrānam pavasara spēle spēlēs spēlētājs, kurš iesūtīs komplektu, kas sastāv no nelēmējuša Superbingo kvīts, kas iegādāt neagrākā sākot ar šī gada martu, un ir vismaz viens spēles varianti un ar atzīmētu džokeri, kā arī klāt pievienojas viena nelēmējuša momentu loterijas kārnevās biļeti un 2 nelēmējuša momentu loterijas momentu loto biļetes. Lūk, tāds komplektiņš, un to ir veiksmīgi izdarījis spēlētājs, kuru sauc Gins Bogdanovs no Rīgas. Gint, labrīt tev no pavasarīgās, no jau vasarīgās Superbingo studijas, un sveicieni tev arī no Pāvilos, jo Anītas kundze pārstāv sevi un pārstāv visu Pāvilos šajā te pavasara spēlē. It kā jau viss ir pavisam vienkārši, lai tiktu pie kāda no palikušajiem mūsu elektro divriteņiem, 1-2 ir. No sākuma ir jāizvēlās pavasara spēles aplīts. Noskaidrosim, par kuru no laimestiem spēle turpināsies, vai tas būs velosipēds vai naudas laimests. Nu, kuru ņemam? Tuvāko. Tā esam vaļā, un pavasara spēle turpinās mums par Blue Shock Bike elektro divriteni. Sapriecājieties, ka mājās varēsiet aizmigties, ja? Viss ir ļoti vienkārši. Šobrīd, ja no 6 aizklātajām pavasara spēles ziedlapiņām atvērsiet un atradīsiet, kur atrodas ritenis ir jūsējais, Gins tiek pie 300 eiro naudas laimesti. Ja jūs gadījumā atverat naudas laimesti, un par ko šobrīd, es domāju, ka ļoti tur īkšķus Gins mājās pie TV ekrāna, Gins dabūs to naudu, kuru jūs atvērsiet. Viss ir it kā ļoti vienkārši. Nu ko, kura ziedlapiņa, Anītas kundze? Droši vien šo. Šo te ņemam. Cik kilometru tur Rīga Pāvilu ostu? 200. Laimīgu ceļu. Bet labā ziņa ir tāda, ka patiesībā tad, kad jūs sagursiet mīt pedāļus, slēdzam iekšā akumulātoru un ripojam tālāk uz mājām. Gins, sveicam tevi ar 300 eiro naudas laimestu, sūtiet nepieciešamu biļešu komplektu arī. Spēlēsim pavasara spēli tieši pēc vienas nedēļas, bet tagad gan noskaidrosim, nu ko, 10. finālistu mūsu papildu spēlē Superbingo salas. Un tas nozīmē to, ka tūdaļ izlozēsim 2 kvīšu numurus, no kuriem pirmais laimīgais jau nākamnedēļ startēs ar 31. kārtas numuru šeit autorijā. Savukārt otrais dosies uz papildu spēles lielo finālu. Armands sauc laimīgos. Spēlētājs, kurš savu kvīti ir iegādājies Kuldīgā Liepājas ielā 34 Latvijas pastā ar numuru 01 26 191 1183 5281 13633. Nākamnedēļ studijā spēlēs ar 31. kārtas numuru, bet 10. finālists ir spēlētājs, kurš savu kvīti ir iegādājies Daugavpilī tirdzniecības centrā Ditona Cietokšņa ielā 60 Narvesen Baltija tirdzniecības vietā. Un kvīts numurs ir 01 26 195 113 180
041 19386. Nu, ko es apsveicu laimīgo kvīšu numuru īpašnieks, gan 31. auditorijas spēles dalībnieki, gan arī 10. finālisti. Abus lūdzam zvanīt jau no rītdienas uz Latvijas loto pa tālruni 672227 681 un piereģistrēties gan uz nākamās nedēļas auditorijas spēli, gan arī uz lielo finālu. Un lielais fināls jau 21. maijā Lielarbas ielā 32 autosalonā Skandija Motors, kur 10 finālisti savā starpā satiksies un sadalīs mūsu papildspēles laimestus. Naudas laimestus no 500 līdz 1500 eiro. 2 ceļojumi uz Čīlu, uz Lieldienu salām, 2 personām ar kabatas naudu 1000 eiro apmērā. Tāpat 2 personas dosies ceļojumā uz Maurīciju ar 1000 eiro lielu kabatas naudu. Ceļojums piedāvā tūroperatoru firma Vanilla Travel, bet viens laimīgais mājās no autosalona dosies ar pilnīgi jaunu, skaistu, elegantu, drošu un galvenais izturīgu automašīnu Nissan X-Trail. Nu ko, lai visiem veicas, kā mums veiksies lielajā finālā, skatīsimies jau nākamajā raidījumā, bet šobrīd vārds Ligitei. Jā, paldies, Armanda, bet tas savukārt nozīmē to, ka turpinot spēlēt Super Bingo ar 5 spēles variantiem uz 1 kvīts un ar atzīmētu džokeri, jūs varat piedalīties mūsu jaunajā papildspēlē ar Super Bingo ceļo, kur vēlies. Un tas nozīmē to, ka no 21. māja līdz pat 23. jūlijam mēs atkal izlozēsim 2 kvīšu numurus, no kuriem pirmās izlozētās kvīts īpašnieks piedalīsies jau nākamajā Super Bingo raidījumā kā 31. autoris dalībnieks, savukārt otrās kvīts īpašnieks, Armanda. Kļūs par pirmo no 10 finālistiem, kuri savā starpā satiksies 30. jūlijā autosalonā Moller Auto krasta un cīnīsies par sekojošiem laimestiem. Vienu no 4 laimestiem, kas sastāvēs no 300 eiro, un Merida velosipēda Crossway 5V. 5 naudas laimestiem 400 eiro apmērā, bet viens laimīgais finālists mājup dosies un visu savu ģimeni varēs vest ceļojumā jaunā automašīnā Volkswagen Caravelle. Aizkustinoši, ļoti jauki un galvenais, ka brīnišķīgi laimesti gaida jūs piedalītos šajā jaunajā papildspēlē. Bet šobrīd gan atkal visu uzmanība mūsu brīnišķīgajai Ligitai, jo viņa var jums nosaukt laimīgos TV izlases ciparus, kuri ļaus pēc nedēļas ierasties pie mums studijā. Paldies, Armand! Mēs tik tiešām esam veiksmīgi nonākuši līdz TV izlases cipariem un tūdaļ arī nosaukšu pirmo kombināciju. Tāpēc vērojiet savas kvītis, iespējams tieši tāda tur arī būs. Un tā ir 0042. Mēs turpinām izlozi un tūdaļ arī nosaukšu nākamo 4-ciparu kombināciju. Un tā savukārt mums ir 2374. Joprojām mums ir nepietiekams pretendentu skaits nākamajai Super Bingo izlozei, tādēļ arī nosaukšu tūdaļ 3. 4-ciparu kombināciju, un tā ir 3074. Nu, lūk, tas arī viss, tāpēc, ja jūs kvīti ir kāda no manas minētajām 4-ciparu kombinācijām, tad zvaniet pieši to tālruņa numuru 6722 4906 un reģistrējieties jau nākamā raidījuma autorijas spēlē. Nu ko, kāda starptautiska diena būs nākamo svētdienu? Nedēļas laikā mēs noteikti noskaidrosim. Galvenais, lai jūs ierastos pie mums studijā, lai mums būtu ar ko spēlēt mūsu auditorijas spēles un kam būtu dāvāt mūsu lieliskos laimestus. Jā, Armand, tu man sākumā kaut ko tur prasīja par matemātiku un tā. Un tagad man laiks ir jautāt tev, kā tad tev ar matemātiku un kā ir veicies mūsu spēlētājiem šodien? Ļoti labi, klausies. Pavisam pie laimestiem ir tikuši 4609 Super Bingo spēlētāji. Tik tā labi, ja? Un kopējā laimētā summa ir 28,715 eiro. Redz, cik liels cipars es pazīstu. Malacis, Armand. Bet savukārt tas nozīmē arī to, ka katram spēlētājam, kurš netika izlozēts ne uz vienu no autorijas spēlēm, mēs dāvināsim 50 eiro, vai ne, Armand? Jā, Ligita, un vēl mēs dāvināsim arī, protams, saldumus no Skrīvera saldumiem, un šoreiz tā būs tumšā šokolāde ar piparmētru lapiņām. Savukārt jau pēc nedēļas jums būs iespēja tikt pie vēl lielāku Super Bingo uzkrājumu, un pēc nedēļas tas būs jau 164,882 eiro, un izspēlēsim mēs to līdz 39. robežbumbiņai. No nākamajā nedēļā mēs noskaidrosim, kurš no 10 finālistiem mūsu papildspēlē Super Bingo salas iegūs naudas lēmestu, dosies ceļojumā uz Čīlu, uz Lieldienu salām vai uz Maurīciju, un gal galā, kurš laimēs jaunu automašīnu Nissan X-Trail. Jā, to noteikti nedrīkst laiks garām, bet zinu, ko es šodien gribētu redzēt. Es šodien ļoti gribu redzēt, lai visur ir plaukstošas mejas. Jā, un starp citu, ja gadījumā vēl neesat paguvuši izpušķot savu māju, tad šodien vai nu atgriežoties mājās no vienības velobraucienu vai skrienot mājās no lielā maratona, ieskrieniet kādā Pierīgas vai savas pilsētas mežiņā, kādā bērzu birstaliņā, noplūciet kādu bērzu zariņu un radiet šo vasaras svētku sajūtu arī savās mājās. Bet mēs tikpat laimīgi un tikpat priecīgi gaidīsim jau pēc nedēļas jūs pie saviem TV ekrāniem. Bet tagad lai jums priecīgi vasaras svētki un lai priecīgi starptautiskā ģimenes diena. Atā! Atā! Līdz nākamajai nedēļai!
Super bingo izlozes rezultāti. Džokers. Traka nauda. Papildspēlē Džokers laimējuši šādi skaitļi. 9, 9, 5, 7, 0, 7. Apsveicam laimētājus! Džokers 7. Šodien laimējuši šādi skaitļi. 0, 7, 0, 5, 0, 0, 8. Apsveicam laimētājus! Nē, nu normāli sajūta tā nav. Tas ir viennozīmīgi. Kad tas rats sāk stāsties, cits straujāk iet.